Pēc tam paskatos. Jā, pēc tam paskatos. Tī arī tā pat krapatāji. Visiem laikam. Andri, zini, kā vajag nopstugrēpēt nākotus uz tautus? Jā. Jā, tā vajadzētu kaut kā piepūlēties. Šitā pat aizno jau katra sezis var nofotografēt, bet pamēģini šitā. Bišķīt jāpamēģi, viņš ir sniegšu, ir jāpamēģi lejas. Surin, jā, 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 surin, jā, surin, jā, surin, jā, bija tas, korodirīdi, jā. Nē, pēc pat tā bija, ne pēc pat tā. Tas tamborējamas gabals bija tā kādēļ, ne? Nē, tas ir šitādi. Tā ir kādi četri vai pieci. Kas? Bruļi. Bruļi, jā. Drīz varēs iztam izrīdēt. Bet tagad baigi labi, ka uzreiz tos numurus. Iedomājies, ka jāliek numuru. Jo pēc tam atritināt un skaitīt ir stipri grūta. Te viss uzreiz ir skaidrs. Vai tā? Vienā reizē vajadzētu tos uzsveikt, kas sakāt. Jā, varētu, jā. Tie gadi nav. Tur vajag lielu treknu punktu, tā jau esam gadus skatējies. Mums kopā ir bazāras, super. Pagaidu, rāks un rāks nevarēs tie. Ira? Tiksim, ka bazāras, nekad neesmu dzirdēt. Vai, vai, vai! Jā, bišķi!